Sagatavošanās vētrām un plūdiem ir būtiski, lai pasargātu ne tikai sevi un savu īpašumu, bet arī, lai nodrošinātu mājdzīvnieku drošību. Ir svarīgi izstrādāt plānu, ko darīt ārkārtas situācijā un jānodrošina dzīvnieku identifikācija, lai pazušanas gadījumā būtu iespējams vieglāk atrast saimnieku. Atkarībā no situācijas, ja tas ir liels vējš, tad, protams, un ja ir iespēja, un, piemēram, suns tiek turēts ārā, nu, viņi vajadzētu censties ielēst iekšā kopā ar cilvēkiem, lai viņam nav bail vienam uzturēties ārā. Vajadzētu skatīties, ja ir kādi lieli bīstami koki, un arī, nu, dzīvniekus neatstāt zem tādām bīstamām vietām. Ekstrēmās situācijās vētras, plūdi, uguns nelaimes, tur ir jārīkojas ļoti ātri, saprātīgi un pēc iespējas. Runājot par klaiņojošiem dzīvniekiem, kas paši nevar atrast vietu, kur patvarties, tad iespēja robežās tiem ir jāpalīdz, taču kaķi spēj palīdzēt sev pašim. Kaķi noteikti ir daudz atkarīgāki par cilvēkiem, un viņiem ir ļoti labi attīstīti instinkti, un viņi paši atradīs daudz labāku patvērumu, nekā mēs viņiem spēsim piedāvāt. Ar mājdzīvnieku drošību ir nedaudz vieglāk nekā, piemēram, ar lopiem. Tie, kuri uzturas ārā, vētras un lietuvu laikā jāievēt novietnē. Ja tas nav iespējams, tad... Vajadzētu dzīvniekus pārvietot ganībās uz augstāku vietu, kas nav pakļauta aplūšanai. Tāpatās ir jārēķinās ar to, ka dzīvnieku var sabīties. Ir jābūt pietiekoši, ir jānovērtē savus nožogojumus, lai viņi sabīstoties kaut kur neaizklīst, kaut kur paši pēc savu prātu nemeklē patvērumu kādā citā vietā. Jārēķinās arī ar to, ka telpās, kur uzturas lopi, var pazust elektrība. Viņi ir īpaši bīstamiem lielos ganāmpulkos īpaši mājputniem cūkām, jo tad pazūd ventilācija, kas ir nepieciešama, pazūd ūdens padeve, barības padeve tiek pārtraukta, kas ir automatizēta, tāpat arī iestājas tumsa, no kā dzīvnieki var satraukties un var ļoti dažādi reaģēt. Un regulāri dzīvniekus ir jāpārbauda, ieteicams pat dežūrēt blakus. Bet vismazāk aizsargāti ir putni, kuriem lielākoties nav kur atrast patvērumu. Un arī šajās vētru dienās putni lielā skaitā gāja bojā. Labi, ka nenotika šī vētra kādu mēnesi iepriekš, tad, kad vēl putni bija, mazuļi bija ligzdās, kad vēl bija olas varbūt kaut kādam vēlākam parētājam, kad vēl bija pavisam mazi mazulīši, tie būtu gājuši bojā vienkārši simtiem tūkstošiem un veselas populācijas būtu cietušas. Tas, ka putni gāja bojā, un tas ir likumsakarīgi, viņi nav pasargāti. Un gāja bojā pārsvarā, cik es redzēju, pēc savas pieredzes gāja bojā jaunie putni, kuriem vēl nebija nekāda pieredze par to, kas notiek, kā vispār tā var būt. Cilvēks šajās situācijās ir bezspēcīgs un palīdzēt putniem īsti nevar. Šī kataklizma nebija ilga. Šī kataklizma skāra pavisam nelielu daļu no populācijas, jo, piemēram, lielo zīlīšu populācija, nu, Eiropā ir, var teikt, viena. Ja, un ja kaut kādā vienā vietā aiziet bojā kaut vai simtiem vai daži simti lielo zīlīšu, atlidos no citurienes. Kad atbildīgie dienesti izsludina brīdinājumu par postošiem laikapstākļiem, mums jābūt gataviem rēģēt, lai pasargātu gan sevi, gan arī iespēju robežās fauna. Ēvalds Duguls, Latvijas televīzija.